Labrīt no Budapeštas. Labrīt, labrīt, labrīt no Rīgas. Jā, ja runājam par Ungārijas draudiem bloķēt Eiropas Savienības finansējumu Ukrainai, ko secināt un kā vērtēt šo paziņojumu, jo, kā zināms, nu, Ungārija vairāk kārt kavējas tieši palīdzības sniegšanu Ukrainai arī iepriekš? Jā, tieši tā jūs pareizi sakat, un jau iepriekš mēs esam novērojuši dažādus lēmumus, kas ir bijuši vērsti uz šīs palīdzības neatļaušanu vai nepiekrišanu tai, un jāskatās uz to, ka šīs attiecības ar Ukrainu jau kādu laiku ir mazliet sarežģītas, un tur noteikti ir arī iesaistē ar Ungārijas minoritāšu tiesībām Ukrainā, un jau iepriekš Ungārija ir vairāk kārt izteikusies, ka tā kavētu arī pašreizējo Ukrainas virzību uz ES vai NATO, tieši tāpēc, ka Ungārija uzskata, ka nav pietiekami plašas tiesības tās minoritātei Ukrainā. Un jau iepriekš ir bijuši paziņojumi gan par militārās palīdzības nesniegšanu, gan par nepiekrišanu dažādu finanšu līdzekļu sniegšanai. Līdz ar to es domāju, ka šis nav tāds pirmais vai unikālais gadījums. Protams, ka Ukrainas lēmums liekt Krievijas naftas tranzītu cauri Ukrainai ir to vēl kaut kā pāsinājis, taču tas noteikti nav pirmais vai galvenais iemesls. Jā, tiešām, ja runājam par šo te Ungārijas prasību par lukoil naftas tranzīta nodrošināšanu uz Ungāriju caur Ukrainu, Ungārija šobrīd prasa Eiropas komisijai izdarīt kaut kādu spiedienu uz Ukrainu. Kādi varbūt ir tie signāli, kas ir vērojami, ko varētu darīt Eiropas komisija šajā jautājumā? Eiropas komisija, es domāju, ka bija pieņemts faktiski lēmums šī konkrētā tranzīta veida neiekļaušanai sākotnējā sankciju paketē, un tāpēc arī Ungārija līdz šim ir varējusi saņemt šos naftas piegādes apjomus ar nosacījumu, ka Ungārija, Slovākija un arī Čehija kaut kādā pārskatāmā laikā atteiktos no tik liela apjoma Krievijas naftas piegādēs. Attiecībā uz Ungāriju pašlaik tas nav īsti novērojams, tāpat apmēram 70-80% naftas tiek piegādāti no Krievijas. Līdz ar to, jā, nu, ir bijis izskanējis aicinājums no Ungārijas ārlietu ministrijas un arī no Slovākijas ārlietu ministrijas Eiropas komisija kaut kādā veidā iesaistīties, bet pašlaik, cik man zināms, Eiropas komisija vērtē šo lūgumu. Jā, jo šobrīd ļoti saspīlēsās attiecības. Saskaņā ar Ungārijas ārlietu ministrija Jārtauta teikta, Ungārija strādā arī pie juridiskiem un tehniskiem risinājumiem, lai tiešām nodrošinātu ilgtermiņu naftas piegādes, ja Ukraina neatcels ierobežojumus. Nu, vai ir kas zināms par šiem iespējamiem risinājumiem, ko šobrīd tādā publiskā telpā var arī diplomātiskā telpā var saprast par šādiem iespējamiem risinājumiem? Viens no tiem iespējamiem risinājumiem, kas tiek minēts, ir palielināt piegādes no Horvātijas, jo šobrīd Ungārija saņem daļu no Horvātijas. Pašlaik tas, kas ir publiski izskanējis, ka Ungārijai ir rezerves 90 dienām, pat ja tā situācija netiktu risināta pietiekami strauji, tad ir zināms laiks, taču nu, līdz septembrim amatpersonas ir izteikušās, ka šis risinājums būtu jārod. Medijos pavisam nesen arī parādījās informācija, ka šo pavasaru Ungārija no trim Ķīnas bankām paslēpus aizņēmusies miljardu eiro. Kādas reakcijas šī rīcība izsauks Eiropā? Rīcība droši vien, ka reakcijas ir bijušas dažādas. Tā, protams, ir Ungārijas divpusējo attiecību sadaļa ar Ķīnu, un kā mēs redzam, tad Ungārija aktīvi sadarbojās ar Ķīnu, tāpat kā ar daudzām citām ārpus Eiropas Savienības valstīm, uzsverot, ka šī te pragmatiskā sadarbība ar visiem partneriem pasaulē Ungārijai kā valstī centrāla Eiropā ir pati labākā. Ja, nu mēs zinām, ka kaut kādā ziņā arī parādās jautājums par Ungārijas esamību Eiropas Savienībā, arī NATO. Ungārija pat labāk ir prezidējošā valsts Eiropas Savienībā. Nu, pieņems lēmums pārcelt Eiropas Savienības valstu ārlietu ministru sanāksmi no Budapeštas uz Briseli. Eiropas Savienības ārējās un drošības politikas augstais pārstāvis Žuzeps Borels norādījis, ka šis lēmums nav uzskatāms par prezidējošās valsts Ungārijas boikotu, bet kā uz to vispār šobrīd reaģē pati Ungārija? Nu, reakcijas, protams, ir bijušas nepozitīvas. Ārlietu ministrs ir izteicies par to, Eiropas lietu ministrs ir izteicies par to, ka nu, Ungārija, zināmā mērā, protams, to ir uztvērusi kā
kā sodu vai kā tādu negatīvas attieksmes izrādīšanu. Ungārija vienmēr uzsver, ka viņi vēlās būt šis te godīgais vidutājs savas prezidentūras laikā un cenšas organizēt visu pēc labākajiem standartiem. Nu, tas bija laikam tāds mazliet pārsteigums un protams, ka tika uztverts ar sarūktinājumu un zināmu, jā, tādu skepsi. Mm-hmm. Polijas ārlietu viceministrs publiski pat ir apšaubījis Ungārijas nepieciešamību palikt Eiropas Savienības un NATO sastāvā. Nu, tā, protams, ir kā atbilde Ungārijas premjera Viktora Orbāna izteiktajai kritikai Polijai par it kā divkosīgu politiku. Bet vai pašā Ungārijā ir bijušas kādas sarunas nu, par tās pašas vēlmi izstāties no šiem blokiem? Nē, viennozīmīgi tāda runa nav bijusi, un arī oficiālā viedoklī tas nekad nav izskanējis. Ir arī ļoti liels sabiedrības atbalsts Ungārijas dalība Eiropas Savienībā, tā kā Ungārija izstāties noteikti nevēlētos. Runājot par Poliju, protams, ka tās attiecības kopš Polijas valdības maiņas ir mazliet mainījušās, tās vairs nav tik intensīvas, kā bija pirms tam. Un jā, Orbāna kungs pagājušajā sestdienā Rumānijā, Transilvānijās, kārtējā Fidesz vasaras nometnē vai sanāksmē izteicās par to, ka Rietuma Eiropa tiek vājināta un ka tagad Polija un Londona, Varšava, Kijeva, arī Baltijas valsts un Skandināvija kļūst par šo te jauno drošības asi un ka tā kā vairāk tiek sakots tam, ko saka Amerika un īpaši jau Baidena administrācija. Tā kā jā, es domāju, ka šie Polijas viceministri izteikumi varētu būt arī saistīti ar to. Jā, tāda kārtīga dārvas piliena, tādās kopējās attiecības sāsināšanās laikā noteikti var piemest arī fakts, ka Ungārija izpelnīsies jauna Eiropas Savienības neapmierinātība, atļaujot Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem iebraukt Eiropas Savienībā bez drošības pārbaudēm. Un Ungārijas premjerministrs tā tik norādīts, Orbāns ir radījis draudus drošībai, jo starp Eiropas Savienības teritorijā iebraukušiem ārzemniekiem var būt Krievijas spiegi un teroristi. Kā šis atspoguļosies tālāk? Attiecībās starp Eiropu, Ungāriju, NATO? Nu, šis lēmums ir salīdzinoši nesen stājies spēkā. Protams, ka, es domāju, citas valstis vēros un skatīsies, kā tas tiks īstenots. Jā, ir no 1. jūlija ir pieņemts lēmums, ka tajā spētā Krievijas un Baltkrievijas pilsoņi var iebraukt, strādāt Ungārijā minimāli uz 2 gadiem, to var pagarināt vēl uz 3 gadiem, un pēc tam jau var, kā saka, šo te uzturēšanos arī pagarināt ilgāku laiku, ja tas nepieciešams. Jāskatās, kā tas īstenosies, šobrīd grūti pateikt. Bet ir kaut kāds regulējums, ka viņiem noteikti ir jāpaliek arī Ungārijā, vai viņi tiešām var brīvi šobrīd ir doties jau kur citur? Saskaņā ar man rīcībā stošu informāciju, tas nozīmē, ka viņi var ceļot Šengenas teritorijā. Jau 2,5 gadus norit Krievijas iznotais karš Ukrainā. Kā jūs kopumā raksturotu, kāds ir Ungārijas sabiedrības noskaņojums gan par šo notikumu un par notiekošo Ukrainā, gan arī par nu, savas valsts Ungārijas attieksmi? Nedaudz atšķirīgo vai brīžiem ļoti atšķirīgo attieksmi pret visiem šiem notikumiem un jautājumiem? Sabiedrības atbalsts Orbāna kungam ir pietiekami liels un, teiksim, tas arī, ko mēs šobrīd vērojam pēc premjerministra braucieniem uz Kijevu, Maskavu un Pekinu, tika veikta sabiedriskās domas aptauja, kurā aptuveni 60% mazliet pat virs balstiesīgo pilsoņu atbalsta šos te miera centienus. No, interesanti arī, ka 30% no tiem, kas balsot par opozīciju, atbalsta šo soli. Līdz ar to varētu teikt, ka atbalsts valdības politikai ir un kopējā Ungāru vai Ungārijas attieksme pret Krievijas agresiju Ukrainā ir arī līdzīga tam, kā mēs dzirdam no amatpersonu izteikumiem. Un šeit noteikti arī ir jāņem vērā tas, ko es minēju sākumā par attiecībām ar Ukrainu, ņemot vērā minoritātes jautājumu, kas ir ļoti aktuāls. Minoritāšu politika ir viena no pamatstūrakmeņiem Ungārijas vispār politikā. Viņi ļoti rūpējās par savu minoritātu visās kaimiņu valstīs. Līdz ar to
Pēc maniem novērojumiem tas arī šo nostāju zināmā mērā ietekmē, jo jāņem jau arī vērā, ka šeit tas pamatu uzstādījums ir pavisam savādāks nekā mēs. Mēs, teiksim, runājam par Krievijas agresiju, par Krievijas karu pret Ukrainu. Šeit tas tiek lielākoties dēvēts par Ukrainas Krievijas karu, un arī, kā Orbāna kungs izteicās pagājušajā sestdienā jau pieminētajā sanāksmē Transilvānijā, ka būtībā abas šīs valstis mēģina panākt kaut kādus iedomātus mērķus un piepildīt savas ambīcijas, un kamēr šīs te mieras sarunas attieksies tikai uz viņiem diviem, mēs nepanāksim nekādu rezultātu, ka tur ir jāiesaist, teiksim, arī citi spēlētāji. Uh-huh. Tā kā kopumā, jā, viedoklis sakrīt. Un svarīgs jautājums, protams, arī kā kopumā arī minētie Ungārijas oficiālie paziņojumi un atšķirīgās, tiešām ļoti atšķirīgās nostājas dažādos jautājumos ietekmē Latvijas un Ungārijas attiecības. Tiešā veidā, es domāju, ka neietekmē, mums ir tādā ziņā draudzīgas labas attiecības, divpusēji mēs, protams, daudz tiekamies, ir aktīvs politiskais dialogs arī bijis pēdējā laikā. Es domāju, ka tas, kas ir svarīgi un arī ko mēs vienmēr no savas puses cenšamies darīt un stāstīt atkal un atkal Ungārijas pusē par mūsu redzējumu, par to, kā mēs uzskatām šo situāciju pašlaik un kāpēc mums tas ir tik svarīgi. Un nu, varbūt kaut kādā brīdī arī tas tiek sadzirdēts. Protams, ka tie viedokļi atšķirās vairākos jautājumos, bet nu, mēs varam arī reizēm vienoties, ka mēs par kaut ko nevaram vienoties. Bet tādā ziņā dialogs ir, un tas ir pats svarīgākais. Mums diplomātiem noteikti iet un runāt un stāstīt savas valsts pozīciju. Lai tas izdodas arī turpmāk. Sakām lielu paldies par šī rīta sarunu.